Ventspils sporta dzīve ir koncentrēta vairākos pilsētas mikrorajonos. Visaktīvāk tā notiek Olimpiskā centra Ventspils galvenajā kompleksā, kura izveida aizsākās līdz ar basketbola hāles atklāšanu 1997. Gadā. Basketbolam šeit atvēlēta centrālā vieta. Multifunkcionāla hale, kas sadalīta trīs daļās ikdienas treniņiem un vietēja līmeņa spēlēm. Bet kad tiek rīkotas Republikas mēroga un vēl augstāk līmeņa sacensības, tribīnes nolaižas līdz 3000 sēdvietām, un tad jau līdzu teik aizslības sit augstu vilni. Vakaros šeit savas basketbola spēles prasmes trenē jaunie sportisti, sporta skolas sparsaudzēkņi. Šitie ir 2013. Gada. Otro gadu trenējās normālā basketbola. Visādi plusi, visi plusi. Tu uzaudz komandā, kur ir normāli džeki, tu normāli dzīvi sev veido, fiziski aktīvs būs. Un basketbols viens no populārākajiem sportveidiem mums ar daudzām iespējām uz ārzemēm un ar profesionālām izaugsmēm. Ar basketbolu arī tagad mūsdienās var augstskolu nodrošināt sev. Jā, ja tu esi pietiekami labs un skolai patīk, kā tu spēlē un tavu uzvedību, tev studijas var izmaksāt pa brīvu. Tā kā es domāju, ļoti daudz plusi. Kā jūs domājat, kāpēc basketbolistiem vienmēr tāds diezgan liels augums? Ja? Liels augums un tāds sportsveida specifika, ka ir daudz metieni un cīņa pa bumbām, un kurš tā rupi runājot, kurš var uzlikt visaugstāk un aizsniegt to bumbu, tamēr tā priekšrocība ir. Ja, ja tu esi 2,10 metru un 10 centimetru spēlētājs un tev sēdz 1,50 spēlētājs, nu, viņam ļoti grūti tevi apturēt. Tu to bumbu tur augšā ar savu augumu izmanto to un apspēlē viņu. Tāpēc tā priekšrocība vienmēr dod garākiem spēlētājiem. Bet ir arī mazie, kas var iekniept lielajiem spēlētājiem. Nu, treniņi notiek nopietni vai tās spēles? Nu, treniņi. Kā kurā vecumā? Ja šiem zēniem vairāk tā kā spēles, jo viņiem ir pirmie gadi basketbolā, un jo tie gadi paliek lielāki, jo nopietnāk sākās jau Latvijas čempionāts, ārzemju turnīri, un tad jau pavisam nopietnāk pieietām spēlēm. Kāds jau arī ir izlašs kandidātos, tiem jau vispār profesionāli attieksim pret basketbolu. Tā, kā kurā gadā? 10 laukumi. Jā, 10 laukumi džekiem jāskaidrām, jo nokavēja 10 minūtes treniņu. Ļaunais trenēt. Vai jums patīk strādāt ar bērniem? Jā. Tāpēc jau es tā esmu. Ja nepatīk ar bērniem strādāt, tad jau tas treneru darbs jau es pat nevienam neieteikt. Jo ir arī tādi treneri, kas atnāk 10 stundas, bet es neredzu jēgu tam. Man ir svarīgi, lai viņiem sanāk un izaug pa normāliem cilvēkiem. Man patīk basketbols. Patīk, ar ko viņš tiks labs? Man patīk mētāt bumbu. Tev izdodas? Jā. Mums noteikas treniņš, treners mums jau uzrakstīs, kā mums uzdevums uzdevums. Viņš šeit ir prom un mēs atnākuši trenēties. Jūs no sporta skolas spārs? Jā. Kāds vecums šeit trenējas? U14. Jā. Jums jau ir kādi sasniegumi jūsu komandē vai kā? Bija Liepājā turnīrs un dabījām otrā vietu. Cik sen tu nodarbojies ar basketbolu? Baigi ilgi. Cik? Nu, mēram kāds 5 gads ar būt. 5 gadi? Kāpēc basketbols kāds cits? Uzrunāju tas. Lai gan nosaukumā minēs tikai basketbols, šeit pulsē ne tikai šis populārais komandu sporta veids. Otrajā stāvā uz dažādiem rīkiem apgūst prasmes bērni un jaunieši, kur izvēlējušies sporta grāciju mākslas vingrošanu. Šodien mēs gatavojamies sacensību, kas notika Liepājā Ilzes Renses kalns. Tas ikgadējas sacensības. Teiksim, tas ir laika meitenam būs pēdējais sacensības izbraukumā. Šajā gada, jā. Un šeit uz vietas mums būs 15. 16. decembrī Ziemassvētku balvu izciņa. Varat lepni lūgti! Es ļoti daudz varu stāstīt par sporta vingrošanu, un tāpēc, ka tas laikam mans dzīvesveids, tas ir mans sirds lietas, un
vēlreiz atgādināšu, ka tas ir brīnišķīgi sporta veids, un lai sākt savu karjeru, sportiska karjeru, nu es pateikšu tā kā vecākiem vairāk, jā, jebkura sporta veida ļoti labi sākt tomēr no sporta vingrošanas no 5 gadiem, nu, protams, ka sporta skola no 6, bet no 5 gadiem, lai izveidot pareizi attīstīt muskulatūru ķermeni simetriski, jā, tas sporta vingrošana un peldešana. Tas ir divi sporta veidi, kuri veido simetriskumu. Mēs atlasam bērnus ļoti specifiski. Mēs uzreiz, kad atnāca vecāki ar savu meitu vai dēlu, mēs uzreiz skatāmies, kādi vecāki. Nu, protams, ja viņš atnāca 2,5 vai 1,90 m, es uzreiz pateikšu, sorry, labāk basketbols, tāpēc, ka vingrošana, nu nevaras vingrot. Nu tikai varbūt sākumu, paša sākuma, ko es teicu, 2-3 gadus vingrot, tas ļoti labi un lietderīgi katram bērnam. Jā. Šobrīd es gatavojos pasaules kausa etapiem un Eiropas čempionātam Itālijā. Kuri notiek nākošajā gadā? Klaud, cik ilgi tu nodarbojies? Es nodarbojos ar vingrošanu kopš 6 gadu vecumu. Tagad man ir 15 gadi. 9 gadi, jā? Jā. Kā tā sanāk, ka tieši vingrošana, kāpēc necits kāds sporta veids? Nu, kad mamma man šeit atvedā, man ļoti iepatikās un man likās ļoti interesants sporta veids. Tā, tev ir plāni tomēr turpināt tālāk? Jā, ir. Kādas sapnes ir? Nu, tikt uz olimpiskajām spēlēm. Kad notiek tagad treniņš? Jūs šeit stāvat, kad tur jums katram savs rīks vai kad? Šobrīd ir tā, ka mēs sadalījāmies par rīkiem, katrs treners uz savu rīka. Nu, praktiski tā arī ir, tad, kad ir brīvs rīks, mēs tur ejam, izmantojam to, darām savas kombinācijas, mācamies kaut ko jaunu. Atkārtojam, gatavojamies sacensībām, tas arī viss praktiski. O kā vispār, cik populāra vingrošana tā mūsu pilsētā? Ja godīgi, tad man šiek ir diezgan populāra, bet nu, tā kā mums ir daudz citu sporta veidu, tad ir vairums tādi, kas mēģina apvienot divus sporta veidus, un tad saprot, ka kaut kur paliek pa grūtu, un tad izvēlās mazliet to vieglāko. Bet nu, skatoties, cik mums daudz bērnu ir zālē, tad es domāju, ka sporta veids ir ļoti populārs. No 6 gadu vecumā, jā? Jā. Un līdz kuram vecumam vispār šeit? Var mierīgi līdz 20 gadiem, līdz 30 gadiem. Jā, veselība atļauj, paši vēlās un spēj apvienot ar vispārējo dzīvi, tad mierīgi. Bet nu pārsvarā 16 līdz 18 gadi paliek. Un tad jau ir tā, ka citi izvēlās braukt uz Rīgu mācīties vai uz kādu citu pilsētu. Vai arī nu, vienkārši intereses maiņas ir, bet nu... Cenšos turēties, cik vien ilgi var. Ar cik ilgi jūs strādājat jau par treneru? Šobrīd šis ir trešais gads, kad es strādāju. Tā kā nav nemaz tik ilgi. Tā pabeidzu tieši institūtu. Pirms tam pat mēdz trenējos arī šeit. Ja nemaldos no kādiem 6 gadiem varētu būt līdz 18 gadiem. Tā kā 12. Klasī jau vairāk šeit netrenējos, bet tur bija, diemžēl, veselības problēmas. Bet, nu, tā kā viss dzīve bija saistīta, tad nāc šeit atpakaļ strādāt. Lieliski. Nu, kā, uzreiz redzams, ka kādam vairāk padodas vingrošanā? Jā. Nu, ir tā, ka šeit ir daudz arī tāds, kur ir jauno bērnības, piemēram, vecāki bijuši ar kādu sportu vai nodarbojušies. Tur uzreiz jau ir apmēram tā kā iedzimis mazliet talants. Bet daudziem ir ļoti grūts un ilgs darbs, un lai visu šo izdarītu, tur tiešām ir vajadzīgs gan talents, gan gribēšana, gan vienkārši vēlme, un plus vēl pašam mājās visu darīt, un treniņos klausīties, un domāt, un izpildīt. Nav nemaz tik viegli. Nu, ģenetiski arī? Arī, jā. Gan ģenetiski, gan vienkārši, nezinu, kā noformulēt. Nu, vienkārši tas, kad meitenes nav tāds, kas negrib kustēties, jo ja viņas vairāk kustās, viņām vairāk izdodās, vairāk pašām gribās darīt kaut ko. Bet ģenētiski arī, jā. Jo tikko ir kaut kas tur no normas šur tur, tad ir tā, ka mazliet grūtāk paliek arī viss darīt.
Es esmu zēnu treneris. Jā. Un, nu, jā. Nu, nav tik daudz zēnu. Pārsvarā meitenes nodarbojas ar nu, grošanu. Mēs esam divi zēnu treneri. Jā. Un pašlaik man ir divas grupas. Jā. Nu, varētu, un trešā mēs kopā ar otru treneri jā, tur dalām to visu. Nu. Jūs mazākā par... meitenēm. Mazāk, jā. Nu, jūs vispār ieteiktu šo sporta veidu tieši zēniem? Nu, šis sporta veids ir ļoti labs, bez šaubām ieteikt, bet viņš varbūt Latvijā nav tik populārs, teiksim, ja salīdzinām futbolu vai kaut ko, bet ļoti populārs viņš ir Amerikā un citur Eiropā ir ļoti liela konkurence, ļoti daudz sportistu ir. Nu, ir labi ekipēts zāles un tā kā ļoti grūti tur ielausties tajā limitā. Kāpēc es ieteiktu? Nu, tāpēc, ka tas nu, daudz ko prasa, pacietību, nevienmēr viss uzreiz sanāk. Šis ir tāds sportveids, kur tie treniņi ir tā bišķiņi ilgāk, jo mums ir 6 rīki zēniem. Ja? Un viņam jābūt pacietīgam, lai viss, kamēr viss ienāk, tas nav tā vienreiz izliet stālumā, un tad tu tur atstrādi, bet tev ir uz katra rīka jāmācās kombinācija, jāmācās jauni vingrojumi un prasa arī drosmi, koordināciju, ja? Un ir papildu rīks batuts, lai viss un viss, tā kā sportveids ir sarežģīts un ne visi to spēj, un ja kāds varbūt var mazākājās klasīties, tad vēlāk viņš vairs netiek līdz un viņš pāriet uz citu sportveidu un sekmīgi varbūt tur startē, jo man ir bijuši daudz, ka, nu, bērni, kas trenējās, pēc tam viņi nevar viņi pāriet uz citiem sportveidiem, un viņi ļoti veiksmīgi tur gandrīz vai labākie Ventspilē, ja, tad, nu, Latvijā pat labi startē. Labi sagatavoti. Jā, labi fiziski viņi ir sagatavoti, un kā teikt, fiziskā sagatavotība var labu gan biatlētikā, gan airēšanā, kur ir bijis, gan arī svacelšanā man ir zēni, kas ir aizgājuši, tā kā viņi ir veiksmīgi pēc tam arī citos sporta veidos. Ja viņam iepatīkās viss tas process, tad ir labi. Bet ja grib uzreiz, ka teikt, pie medaļām tikt, tad nu, nevienmēr tā. Ja. Vai arī mazajās klasītēs viņš no sākuma, nu, viņš, oj, viņš ved, ja aizbrauc uz Rīgu, nu, ir viss kārtībā medaļas. Ja. Un tagad, kad nāk vecāks, viņš vairāk jāsāk pielikt, nu, un konkurencijā neiznāk jā. Vairs uz, un tā kā tad viegli viss. Un, nu, ne visi to tā. Ja viņš aiziet, teiksim, vietlētikā, viņš aiziet pa stundu, pusotra stundiņa, varbūt, nu, sākotnēji, izskien iziet, viņš tiek mājās. A te viņam, nu, ja viņš grib, ja grib būt līdzvērtīgs, nu, pārējiem, kas ir Latvijā, tad viņam vajag divas, trīs vairāk, varbūt pat vairāk. Nu, ne visi tā grib ieguldīt, jā, šodien. Agrāk vairāk gribēja, šodien mazāk. Ļoti nepatīkam rūkti. Nu, bet, protams, ja tu uztrenē, tev liekas, ka tu esi sagatavojis. Un tu jau sāc tā kā paļauties uz kādu, un tad viņš vienā dienā pasaka, no es tagad būšu citā sporta veidā. No, kāpēc viņi pārastīja pro? Tas, ko es izjūtu, tas, ka visi grib būt pirmie, otrie vai trešie, visi grib dabūt medaļas. Un tā dēļ viņi redz, nav medaļa, tā tad es neko nemāku, nu, apmēram, bet es kā treneris, mēs redzam, nu, ka viņš attīstās, viņš iet uz priekšu, viņam izdodās, bet, nu, nav medaļa, jo trīs tikai dabū medaļas. Nu, jā, individuālas jā, un, ja, piemēram, ja man... Tad man tikpat labi tikai trīs bērni būtu jātrenē. Tas jau nav, tas nav variants. Bet no, tas ir tas, ko es izjūtu, kāpēc viņi tomēr, jo viņi grib medaļas. Uztrenē ļoti labu raksturu, ka tas bērns nevis viss iegūst vienā dienā, bet tas viņa rezultāts mērams trijos mēnešos. Un ja paskatāmies 3-4 mēnešu griezumu, tad var ļoti labi redzēt viņa attīstību. Tā, kad nāk, nu, katru dienu regulāri nāc uz treniņiem, tev vispār liekas dažreiz, ka tu stāvi uz vietas. Kad paskatās 4 mēnešu griezumu, tad redz, nu, ka ir rezultāts liels. Un, protams, stiepšanās, jā, tas sēž katru dienu. Tas jādara, un tā ir tā lieta, kas ir katru dienu jādara. Ja tu beidz to darīt, tu paliec stīvāks. Basketbolā parasti meklē lielu saugumu, ja? Šodien
kad mums Ventspilī tik maz iedzīvotāji, mēs priecājamies par visiem vairiem, kas nāk, protams. Bet katram ir kaut kādas dotības. Ja? Tātad vingrošanā vajag, jo zēns ir smalkāks tās, jo viņam ir savs augums jānes visur. Uz visiem vingrošanas rīkiem viņam jātiek galvā. Viņam nevajag lielu masu, viņam ir labāk, kad ir maz. Bet, protams, viņam jābūt sportiskam, ātram, tādam nu, kustībam, veiklam, koordinētam. Ja? Nu, un tad jau parasti, ja viņš atnāk uz nodarbību, tur jau var redzēt. Spēku var pārbaudīt, nu var tikt pa virvīti, nevar tikt augšā, jā. Vai kaut kas, ko viņam tur ļoti bail, tas pats kūlens vai nebaidās, vai tas ļoti arī patīk. Tas ir viņa, viņam to patīk darīt, viņš grib vēl darīt, jā. Nu var aizvest uz batu tur tā. To jau treners, ko viņam pieredze, viņš jau tā ievēro tos, kas ir labāki. Un parasti ir ļoti labi, ja ir kādi vairāki, tad tie pārējie dzenās uz to līmeni, tā arī cenšās, jā. Un tie... Lai vismaz mums ir jābūt vairākiem tādiem audzēkņiem, ar kuriem mēs varam vismaz Rīgā sacensties. Jo šobrīd meitenēm ir vingrošana Daugavpilī, Liepājā, Rīgā. Ja? Zēniem tikai Rīgā ir tagad. Kadreiz bija Liepājā, kad es trenējos jaunībā, tad bija arī Jūrmalā, Liepājā. Nu, bija ļoti bija daudz zāles, bet tā laika gaitā tas ir palicis tikai Rīgā. Ja bērnam ir interese par cīņas mākslu, tad viņu laipni gaida cīņas zālē, kur jau no mazotnes var apgūt pašaizsardzības paņēmienus, nostiprināt raksturu, attīstīt izturību un cieņu pret partneri. Džudo ir viena no drošākajām cīņas mākslām bērniem. Nevelti nosaukums tiek tulkots kā maigais ceļš. Šeit atšķirībā, piemēram, no karatē nav sitienu pa galvu vai ķermeni, un bērni var sākt nodarboties jau no 3 gadu vecuma. Šis austrumu cīņas mākslas veids iekļauts arī Olimpisko spēļu programmā. Šodien mēs strādājam pēc uzdevumiem. Metienī atstradašana ar dažādiem apgrūtinājumiem. Faktiski sacensību sezona beidzas. Mēs tagad mīrīgāk var sagatavoties janvārī, tikai sāksies čempionāti. Mēs tāpēc pastrādāsim pa tehniku, vairāk uzdevums pa taktiku, ko nepaspējam kādu sacensību periodu, mēs nepaspējam. Tagad ir laiks. Nu, kā es sapratu, sporta skolas pārspīņam tikai no 6 gadu vecumā, ja? Bet jā? Bet nu, jā, nāk un ātrāk un mēģinējam. Katra grupiņa tur ir individuāli. Kāds prot cīnīties un 5 gadus, kāds 4 nāk. Bet tā ar slodzem jau 6-7 gadi. Meitenes arī. Tagad vecākā grupa, 2 meitenes slimo, bet jaunākā grupa tur daudz meitenes. Apmēram mums kā 15 meitenes visu kopā. Jūs uzskatāt, ka katra sporta veids attīsta fizisku sagatavotību, ja? Bet ar ko atšķiras tieši cīņas sporta veidi, judo? Nu, es nezinu. Kā var pateikt atšķirību, bet te, protams, ka tev jāaizstāv un sev, un dažreiz jācīnās pa komandu. Tāpēc nu, lielāks slodzi, jo tu viens uz viens strādā ar pretnieku, te ļoti grūti. Vairāk nekā puses negrib braukt uz sacensībām, jo ļoti grūti. Nu, bet sporta skola ir normatīvi, tur obligāti jābrauc, tāpēc ir jābrauc, nav izvēle. Bet lielākā daļa nu, tā negrib. Judo ļoti populārs. Faktiski mums tie viss tas laiks aizņemts cīņas zālē. Nu, ja. Kurš var pieteikties, vai tomēr jūs, vai kādu pārbaudē? Nē, mēs ņemam visus un tālāk skatāmies,
Kā viņa... Netarīgi, kāds svārs viņam, jā? Nu, jā, nu, jā, jā. Nu, kā neiznāks ciņa veida, tā mēs rekomendēju vecākiem pāriet uz kaut kādu citu sportu veidu. Nu, jā, jo nav obligāti jau visiem cīnīties, jo nu, tā arī, to talanta arī jābūt. No sākuma mēs 2-3 mēnešus mācām, kā pareizi nokrīst visas tehnikas un pēc tam tikai pa īstām sāk cīnīties un tā. No sākuma jāiemācas un krišana tehnika un akrobātika. Dažreiz atnāk bērnu, var redzēt, ka nu, viņš cīnīsies ļoti labi, tā mēs tā vecākiem uzreiz rekomendējām, lai neved uzreiz uz 3-4, jo tagad ir mode, jo vairāk tu pierakstas, jo labāk. Un tas slozi ļoti liela, bērni neiztur. Tā rezultāta nav nekur, jā? Nu jā, un tā rezultāta arī tāds visur pa bišķiem. Bet kā uz vienu koncentrēt to talentā, nu, tā var pastrādāt. Un līdzās cīņas sporta zālei ir boksa zāle. Šeit arī trenējas mazi un lieli sportisti. Kamēr bērns vēl ir mazs, lielākā daļa treniņu tiek veltīta fiziskajai sagatavotībai, mazāk laika atvēlots paringam un sitienu tehnikai. Šis sporta veids attīst ne tikai fiziskās īpašības, piemēram, izturību ātrumu, reakcijas ātrumu, bet arī attīst cilvēku kā personību, pārliecību par sevi, gribas spēku, drosmi un paškontroli. Šodien, kā parasti, mums ir treniņa nedēļa ir, ja, un tagad pirmā grupā trenējies no 4 līdz 6 sanāk. Ja, tā, un... Nu šeit gan meitenes, gan zēni, jā, ja, starīgi? Nu jā, tie jaunieši, tā pirmā grupa ir jaunieši, var teikt, un gan meitenes, gan zēni, jā. Ja, nu, kam ir vēlēšana, tad tie var nākt. Nu. Es ziemas periodā nāku te trenēties fizo. Pats braucu motokrosu Latvijas čempionātu piedalos, ja, un pats bērnībā sāku no 6 gadiem līdz 18. Boks это не только удары, это и вместе с этим. Boks nav tikai sitieni, bet te ir arī aerobika, funkcionālā attīstība. Tā kā ir ļoti daudz audzēgņu, kuri nāk nodarboties ar sevi. No 7 gadiem jau drīkst nodarboties ar boksu. Здесь в любом случае это больше игровая. Šeit jebkurā gadījumā vairāk ir spēles elementi. Zēni atnāk, pierod pie zāles. Piespiest nevajag. Ja bērnam ir vēlēšanās, viņš atnāk un mēs ar viņu strādājam. Ko attīsta boks? Saka, ka vingrošana attīsta simetriskumu. Boks arī to pašu, arī simetrija. Katrs sporta veids atstāja savu nospiedumu. Teiksim, boksā ir krēļi un ir labējie. Vienam pamatstājā kreisais plecs priekšā, tas ir labējais. Kam labais plecs priekšā, tas ir krēlis. Kāds raksta ar kreiso roku, kāds ar labo roku. Mēs cenšamies trenēties no vienas un otras stājas, lai tā teikt attīstās abas puslodes. Tas nenozīmē, ka viņi atnākot uz boksu, uzreiz uzvelk cimdus un sākas paringu. Nē, protams, nē. Lai sāktu boksēties, vispirms ir jāpārvar savas bailes. Ne visi mazākie bērni, kuri atnāk, vēlas boksēties. Daži atnāk parunāt. Arī tas mums ir treniņa procesā. Mēs jau sen nodarbojamies. Sākām ar Nikolai Grišūņinu. Tas bija kaut kur 2005. Gadā. Tā pakāpeniski audzēkņi sāka nākt. Varbūt kāds bijis abižots un pēc tam atnāca uz boksu. Daudz ir tādi, kas atnāk, jo klases biedri jau tad nodarbojas. Tā teikt, atnāk biedru iespaidā. Vecāki atved, bijušie sportisti bokseri arī atved savus bērnus. Vai viņiem te māca, ka sisti jebkuram nevajag? Kā jūs par to ar viņiem runājat? Protams, ka runājam. Skaidrojam, ka jebkurā vietā arī skolā kauties nevajag. No tādām lietām vajag izvairīties. Tas var notikt tikai ārkārtas gadījumā. Mēs jau nezinām, kad kaut kas var notikt. Mēs principā nevienam tā nemācam, lai staigā pa ielām un kādam sistu. Vakar pusē Rosī bērojam arī atlētikas zālē, kur katrs individuāli strādā pie savas fiziskās sagatavotības. Atlētikas nodarbības palīdz uzturēt ķermeni vajadzīgajā tonusā. Bet uzsākot apmeklēt sporta zāli, vispirms labāk meklēt palīdzību pie instruktora, lai nekaitētu veselībai. Regulāri nodarbojoties trenažieru zālē, cilvēks ne tikai kļūst stiprāks un pašpārliecinātāks, bet sāk pamanīt, ka organisms spēja labāk pretoties stresam un depresīvām noskaņām. Vakaros parasti ir vairāk cilvēki. Visi pēc darbiem grib pavingrot, un tad vakar parasti ir sākot no
Nu, no 5 līdz 9 ir pilnāk nekā rīt vai pa dienu. Vīriešiem spiešanas trenažieris, jā. Tie būtu vispieprasītākie. Nekas tāds konkrēts nebūs. Visi dara visu. Tā kā kārģi un visi ir prīs. Jā, man tur parasti iesildās, vai kādam, ja kādam ir kardio diena, tad tur notiks kardio, bet ja tā lielākā daļa tur būs iesildīšanās. Jūs ieteiktu jauniešiem ieties, daudz nodarboties, trenēties atlikt zāli? Noteikti, bet laikam jauniešiem es ieteiktu ar treneriem, lai viņi zina, ko viņi dara, vai viņi pareizi dara. Un iemācās kaut ko. Es noteikti iesaku, bet tad tomēr ar treneriem. Vismaz neilgi kādu brītiņu, jā. Olimpiskā centra galvenajā kompleksā ietilpst arī ledushalle, kurā zem viena jumta trenējas hokejisti un vieglatlēti. Šis kompleks tika atvērts pirms 23 gadiem, un šajā laikā tajā ir izskoloti vairāki spoži sportisti. Uz šī ledus treniņus uzsāka pasaules hokeja čempionāta bronzas medaļnieki Artūrs Šilovs un Uvis Jānis Balīnskis. Bet šajā zālē tika izaudzinātas tādas izcilas sportistas kā Lauma Grīva, Māra Grīva un Madara Palameika.